Labdien! Šovakar mēs es esam aicināti Roberts, viesi! Jā. Nu tad stādies pats priekšā! Ej, saprati! Nu, labi, tas nevienvārs neinteresē, tas jau aizs par te visu, kur es esmu atnā! Aizveries! Ko tu esi? Aizveries! Ej, diktors, es vai uzaicinu, tad runš tu nu kas te vispār notiek? Esmu ko tu var dakštēt visu laiku? Esi jārā. Esi cik man maksā alvi vispār? Aizver mūtru, tā kā viesas atnācis. Te vēl ārā no studijas vispār darba vairs nekur nevarēs. Ko? Labi. Skaidrs ar tevi viss.